Saprotu, ka Dievs tevi mīl un ka viņš pieņem tevi tāds, kāds tu esi. Jo Dievs jau mūs pieņem tādi, kādi mēs esam. Un ja mēs to apzināmies un saprotam, ka Dievs mūs mīl un pieņem mūs tādi, kādi mēs esam, tas rada mums piepildījumu mieru. Tas rada mūsos mieru. Mēs zinām, ka Dievs mūs mīl. Jebkurā gadījumā, ar visām mūsu grūdām, ar visām mūsu lietām, kas ir būtas uz nesenāk, bet Dievs tev mīl. Un ja mēs to zinām, tad mēs arī Dievam atklājam tās lietas, ko mēs patiesi vēlāmies. Jo reizēm ir tā, ka mēs kaut ko vēlamies, bet Dievam nevaram pateikt. Mums vispār bija iemācās lūgt, Dievs ir. Es tā domāju, mums nevajag kaut ko tur sarežģīt ar Dievu runāt. Tāpēc Dievs tēvs ir debesīs, Jēzus tēvam pie labās rokas. Šobrīd mēs gaidām Jēzus otru atnākšanu. Tagad ir svētais gars šeit uz zemes. Svētais gars. Viņš ir šeit uz zemes. Mums ir sadraudzība ar svēto garu īstenībā. Jāveido attiecības ar svēto garu, jo viņš šobrīd ir uz zemes. Jēzus teica, labākais aizej. Ja es neaizeju, tad svētais gars nenāktu šeit uz zemes. Tā teica, šobrīd svētais gars, viņš arī persona, mums ar viņu jārunā. Un kā viņi runā? Sadraudzība ar svēto garu. Runā tā kā, ja iemācās runāt vienkārši, runā tā kā ar jebkuru cilvēku. Nekas jau nevajag tur garīgs. Mēs paraduši, tur vajag garīgi tur izteikties. Vienkārši sarunājas. Tā kā es ar Roberta tevīm sarunājas. Tā ir svēto garu, runā vienkāršiem vārdiem. Neiemācās vienkārši sarunāties ar Dievu, nevajag jau neko tur sarežģīt. Viņam jau patīk, ka mēs esam atklāti, pasakām visu, ko mēs vēlamies. Jo Dievs pievērš uzmanību sīkumiem. Es sapratu pēc Bībeles, ka Dievs pievērš sīkumiem. Daudz domā, kāpēc viņš pievērš sīkumiem. Tāpēc, ka Dievs grib, lai tu pasaka visas savas vēlēšanās, kādas tev ir, viņš grib tev palīdzēt. Dievs grib tev celt, protams, lai tās vēlēšanās būs saskaņā ar Dievu gribu, ne jau kaut kāds pašizdomāts. Nu, protams, viņš dara visu, kas ir saskaņā ar viņu gribu, bet viņš vēlas, lai mēs būtu laimīgi. Jo Jēzus nāca šeit uz zemes, atpirka mūsu no šī lāsta. Ādams sagrēkojas. Arī jau nu, pārdeva savu svētību sātenam, ienāca pasaulē, kā mēs zinām, lās, ciešanas, slimības. Nu, ja caur Ādam nepaklausību ienāca viss šis ļaunums pasaulē, pasaule viss par ļaunumu. Bet Jēzus nāk un atpirka mūs, nāca un atpirka mūs no šī ļaunuma. Viņš pie krusta nomira mūsu vietā, paņēma visu grēkus, ciešanas, sāpes mūsu uz sevi visu. Samaksāja šo dārgo cenu, izlēja savas asins par mums, lai mēs iemantotu šīs svētības, lai mums būtu pārpilnība, pārticība. Viņš jau paņēma mūsu visus tos trūkumus, visus uz sevi, lai mēs dzīvotu pārticībā. Tāpēc Dievs grib, lai mēs būtu laimīgi, lai mums viss pietiktu, lai mēs būtu apmierināti, lai mēs būtu laimīgi. Kas padara sievieti skaistu, piemēram? Kas padara, kā es domāju? Prieks. Kas? Acis, figūra, mati, kas padara skaistu? Viņš tā kā kosmētika. Es saprotu, ka sievieti padara skaistu, viņa smaids un enerģija, kas ir viņām. Tev patīk smaidīgas un tādas. Priecīgas sievietes, pozitīvas, kas izstaro prieku. Viņas tev pielāva pareiz tādas sievietes. Priecīgas, varbūt viņām nemaz vizuāli tur nevajag būt baigām tur skaistā, bet viņas ir priecīgas, smaidīgas. Viņas izstaro tādu enerģiju, kas tev patīk, ar viņas būtu kopā pareiz. Pozitīva enerģija. Izmaina visu tā pozitīva enerģija, kas nāk no to cilvēku. Vai ja viņi būs tur skaisti un bēdīgi un drūmi, un nebūs jau forši pareizi. Tāpat arī sapņiem. Mums vajag sapņi tādi. Mums vajag sapņot to.
Es domāju, es par sapņiem šodien domāju, pārdomāju, ka Dievs grib, lai sapņojam par to, kas mums vēl nav, sapņojam un ticam, ka tas būs mums dzīvē. Kas ir ticība? Pārliecība par neredzamām lietām. To, kas nav, tu tici, ka tas būs. Tāpat arī tu sapņo. Tu sapņo, tu vēl to neredz, bet tu sapņo, ka tas tev būs tavā dzīvē. Un Dievs virzās ar šiem sapņiem, viņš piepilda to sapņus. Nav jums kādreiz, ka kaut ko pasapņoja un Dievs tev deva to. Vienkārši padomāji, pasapņoji, ko Dievs deva. Kad tu sapņo, tev ir daudz idejas. Bet ja nav sapņi, tad cilvēks teikt, tā kā iznīk. Vismaz būtu pārliecība, ka tas, kas nav, ka tu pārliecināts par to, ka tas būs. Ja tu būsi pārliecināts par sevi, tev būs miers tev. Apmierināts ar sevi, tu būsi mierīgs. Stabilitāte tev būs, ja tu būsi pārliecināts. Ka Dievs ir ar tevi, ka viņš ir tavā pusē. Tas ir pārliecība. Tad tu būsi mierīgs. Es tā šo tēmu nosaucu. Sapnis ir teritorija, kur Dievs satiekas ar cilvēku. Jo Jēzus Kristus, Dieva dēls, nomira pie krusta par mums. Jēzus Kristus nomira pie krusta par mums, lai mēs saņemtu viņa svētības. Viņš paņēma mūsu lāstus, lai mēs saņemtu viņa svētības. Jo Dievam viss pieder. Viss pieder, viņš grib, lai mēs esam priecīgi, laimīgi, lai mēs esam svētīgi jau šeit uz zemes. Protams, mēs mūžībā būsim kopā ar viņu, bet Dievs jau grib, lai mēs esam priecīgi. Ka mēs esam priecīgi, mums vieglāk sludināt pareizi, ka mēs ejam ar prieku. Evaņģelizēt, ka mums ir prieks. Nevis, ka mēs ejam bēdīgi. Un es domāju, ka arī svētais gars mūsu dzīvē darbojas savu redzējumu, savu sapņiem, caur komunikāciju ar viņu, kā es teicu, kad mēs sarunājamies ar viņu, komunicējam. No rīta pamostis, saka, labrīt, svētais gars. Ir tāda grāmata, labrīt, svētais gars. Labrīt, svētais gars. Pamostis, pats pirmais vārds, vārta ar acis, saka, labrīt, svētais gars. Kaut ko parunā viņu. Vienkārši tāpat. Jo tu zini, ka viņš ir dzīvs, viņš visu dzird, viņš visu zina. Viņš var izmainīt visu mūsu dzīvi. Viņš ir tas, kas māja mūsu dzīvi. Es, ka biju neticīgs cilvēks, mana dzīve bija bezjēdzīga. Es domāju, priekš kam es dzīvoju vispār. Paldies Dievam, kad Jēzus ienāca manā dzīvē, un es sāku ticēt viņam. Mēs viņu pieņēmu. Un es tagad zinu 1000%, ka viņš ir. Es 1000% zinu, ka Dievs ir. Bet kamēr es to nezināju, bija bezjēdzīga dzīves. Dzīve bez satura, bez jēga. Kam, priekš kam dzīvot, liekas, kāda jēga? Kāda jēga? Tāpat nomirs. Nelaimīgs īstenībā cilvēks. Tukšs cilvēks, tukšs. Nevar neko piepildīt tukšumu. Tu mēģini ar visu ko piepildīt, neko nevar. Ja tā vieta paredzēt Dievam, tu tur mēģini ar ko tur negribēt. Ar visādām lietām, ar visādiem ceļojumiem, kaut vai brauc nezinu uz kuriem tu. Atbrauks atpakaļ, kā būs tukšums. Gribies lietos, tur nezinu kāds tur. Narkotiks vai alkoholi, tas uz īsti brītiņi tikai kaut ko tā radīs eiforiju, pēc tam būs slikti atkal. Un jau vairāk to kaut ko citu mēģinās piepildīt, jo sliktāk paliek parasti cilvēkiem. Jo tas jau atkarības jau tev nogalina. Tāpat tas arī viss tie ceļojumi īstenībā, kamēr tu tur ceļo, ir jau forši visu. Pēc tam tu dzīvo tenis atmiņās visu laiku. Tu tur biji un atmiņa. Dzīvo visu laiku pagātnē. Atceries, kā tu tur biji. Jo tu jau visu laiku nevar ceļot. Nu, kur tad iedzīvo, ja tur, kur tu esi, tu aizbrauc, papriecājies. Un viss. Bet, kad piepildi ar Dievu tev svēto garu, tas ir cits prieks pareizi. Citas emocijas, citas sajūtas. Es atceros, ka piedzīt tikko no augšanas, bet tāda pilnīgi lidoja. Visu laiku likās tāda eiforija. Jums nav tā bijis, ka visu laiku iekšā tāda eiforija no Dieva klātbūtne. Jā. Ir tā. Jo mēs jau esam atbrīvot tagad, ka pieļēju Jēzu atbrīvot no visiem lāstiem, no visām slimībām. Ja ir mums kāda slimība uz kādu laiku, bet pēc tam jau Dievs mūs atbrīvoja. Bez paļaujoties uz viņa ticē, viņa agrā vēl tā slimība
izzudīs. Jo mums ir viss piedots un mēs esam taisnoti. Jo kad mēs bijām pasaulē, mēs daudz lietas darījām nepareizi, bet tagad mēs cenšamies darīt pareizas lietas. Pareizi. Jo Dievs jau redz visu mūsu dzīvi, mēs neko nevaram noslēpt no Dieva. Redz mūsu ciešanas tāpat, mūsu jūtas. Tāpat arī vīriešiem, Robertiņi, jāzina, kā izturēties pēc sievietēm. Eku 1. Pētnieka 3:7 rakstīts, tāpat vīri sadzīvojiet prātīgi ar sievu kā ar vājāko radījumu. Godājiet viņas kā tādas, kas ir žēlastībā dotas dzīvības līdzmantinieces, lai jūsu lūkšanas netaptu traucētas. Robertiņš tagad nevajag vārstu radījumu. Ja tu sadzīvos labi ar savu sievu, tavu lūkšanas netiks traucētas. Kā ar vājāko radījumu, kā ar vājāko. Tā ir tava žēlastības dota līdzmantiniece. Tā mantiniece, līdzmantiniece. Un tā lūkšana netiek traucēt. 1. Pētera 3:7, tas te rakstīts. Es saprotu, ka Dievs aptur lūkšanas, ja mēs nepareizi izstarāmies pret sievu, piemēram, nepareizi izstarāmies. Dievs aptur lūkšanas. Un Robertiņš lūdzu, nav atbilde. Kāpēc? Pret sievu neizturējies tā kā vajag. Dievs visu redz, visu zina. Es domāju tā, ja mēs esam iegājuši tādos apstākļos, kas nemainās, tad mums vajag sākt sapņot un domāt kaut ko tādu, kas varētu mums radīt izmaiņas. Jāsāk sadarboties ar Svēto garu, jāprasa, lai Svētais gars palīdz mums mainīt šo situāciju, kāda ir radusies. Mums jau visiem bijuši slikti tādas apstākļas apkārt. Kāds brīdi ir bijis, visi tie covidi, viss nebija jau porši. Viss tāds pelēks, nomārts bija te apkārt. Bet mēs jau turējamies pie Dieva. Un kas jau turās pie Dieva, tas īstenībā to visam es tā neizjūtu uz sevi. Galvenais, lai tas neiet mūsu apziņā, viss tās problēmas, slimības. Citiem kaut kādu parādi, kā viss tas, lai tas sajūts neiet tavā apziņā, ka tu nekļūst par tādu atstumtu, kā cilvēks vai kļūt par tādu sakauti cilvēku atstumtu, bet Dievs jau negrib, mēs esam sakauti, trūcīgi cilvēku apziņa, lai mums ir vientuļa cilvēku apziņa, nodota cilvēku apziņa, jo saproti, Sātans grib, lai mēs dzīvot arī negatīvajā, saprotu, negatīvajā. Lai tas iet mūsu garā. Viss tas negatīvais, lai iet mūsos. Viņš jau grib mūsu no iekšpuses sabojāt, pareizi. Sabojāt mūsu dzīvi no iekšpuses. Garā, zemapziņa. Zini, gars tas tā ir zemapziņa. Apziņa, tā ka tu apzinies, bet zemapziņa to jau, ko tu vairs nekontrolē. Kas ir tevī, tas ir tavs gars jau. Sātan mērķis, lai visi tie apstākļi, kas tev apkārt, sasniedz tavu garu. Lai tu no iekšpuses to pieņemtu. Es jau esmu tāds, man nekas nesanāk, zin kā cilvēki citi runā. Es jau nevaru, es esmu tāds neveiksminieks, tad tu arī tāds esi. Ja tu utrodi, es esmu uzvarētājs. Es esmu galva, nevis aste, zini. Jo galva jau domā, aste jau nedomā. Ja tu esi aste, tad tu nespēj neko domāt. Dievs gribētu atbrīvojies no to apstākļu spiedienu, kas mums apkārtī. Un lai mēs redzētu sevi pa jaunam. Lai mēs redzētu sevi augšā, nevis apakšā. Bet Sātans grib, lai mēs visu laiku esam tādi, kas neko nevar, un nekas nesanāk, un visu mums ir slikti, viņš tik to grib. Bet Dievs saka, lai mēs esam galvā, nevis aste, pareizi, un lai mēs vienmēr esam augšā, nevis apakšā. Tie ir Dieva vārdi. Bet Sātans viss grib, lai negatīvi, zem negatīvi spiedien, lai mēs negatīvi jūtamies,
negatīvi apstākļi, mūs visi ietekmē, kas ir apkārt. Un lai viss tas pat ķēdīt, lai tavā dzīvē iet, lai... Un tad viņš arī dara visu iespējumu, lai Dievs nevarētu virzīties tavā dzīvē. Tu tev sāk uzticību pareizi, tas jau viņa uzdevums, lai tu neticētu. Ir kāds Sātana uzdevums, lai tu neticētu Dievam, lai tu atkristu no Dieva, lai tu pazaudētu visas svētības, lai tu pazaudētu ticību, un beigās vēl glābšanu pazaudēt, zini? Lai tu, viņam jau uzdevums ir tā, lai tu nenonāki debesīs. Viņš dar visu iespējumu, lai tu pie viņa aiziet uz ēlu. Sātana uzdevums. Viņš veido negatīvu apstākļus. Ietekmē ģimeni pareizi, ietekmē tavs tuvinieks, ietekmē finanses, ietekmē veselību. Tāpēc svarīgi, kāda ir mums redzēja mūsu galvā. Tāpēc mūsu prāts ir mūsu cīņa lauks. Bībās saka, pareizi, ir tā rakstīts, ka mūsu prāts ir mūsu cīņas lauks. Kas mūsu galvā, ko mēs redzam galvā, ko mēs domājam. Lai ļaunie gari neietekmē mums, jācīnās tā, lai ļaunie gari neietekmē mūsu tos apstākļus. Lai tās būtas tās, ko viņš raida, lai tās iet garām. Bet pats nu, tāds instruments Sātanam, pats nu, instruments, kur viņš izmanto, tās ir bailes. Bailes. Viņš izmanto visvairāk bailes. Lai tu uztraucies, lai tu pārdzīvo par savu veselību, lai tu pārdzīvo par reizi, lai tu pārdzīvo par savu sievu, lai tu pārdzīvo par, vai otrādi par vīru, kam ir sievieti, lai pārdzīvo par vīru, vīrietis par sievu, par finansiālo stāvokli, lai bailes kontrolē tavu dzīvi. Sātana uzdevums, viņš grib iesēt, lai bailes kontrolē tavu dzīvi, un dēmoni to izmanto. Ienāk tev bēles, nepārliecinātība par rītdienu, par visu. Un, bet ziniet, ko es pateikšu? Ziniet, ko es pateikšu? Kopā ar Dievu, ejot uz dievkalpojumiem, mēs visu varam izmainīt. Nāc uz dievkalpojumiem, klausies, un viss tev izmainīsies. Dievs grib, lai mēs novēršamies no visu negatīvā. Un mēs viens pa otru lūksim, pareiz, lūdzam, un kalpojam viens otram, un runājam ticības vārdus, lasam 91. Salmu, un novēršamies no negatīvā. Runājam to, ko saka Dievs. Pretē visam tam mums ieraug sevi kā uzvarētāji. Kā uzvarētāji. Un tad svētais gars sāk darboties tavā dzīvē. Kamēr tu esi sakauts, svētais gars tavā dzīvē nedarbosies. Tad Sātans demoni darbosies. Bet tad, kad tu esi uzvarētājs, tad Dievs darbosies tavā dzīvē. Viņam vajag uzvarētāji. Bībele viss ir rakstīts. Atklāsums grāmatā 3. Nodaļā viss, kas uzvarētājs sagaida. Viss, kur viņi tur būs debesīs, kas viņi tur sagaida. Tāpēc, ja tiek vaļā no negatīviem vārdiem, pareizi nosodījumiem, iemācās tikt vaļā. Jo, ka mēs to visu darām, mēs atveram durvis ļauniem gariem un dēmoniem. Aprunāt, nosodīt, zini. Tas, ja tiek vaļā, zini, tad tagad tāda sēga, zini. Pielība cilvēki sēga un dēmoni to tik izmanto. Nav tā, Sandī, ka tāda sērga reize. Vien jātiek vaļā. Un, bet ziniet, ka vienā dienā jau viss tā nevar pārmainīt. Es viegli jau runāt. Ja tu 20 gadus esi dzīvojis tādā negatīvajā pareizi, 5 minūtēs jau tu uzreiz nevar pārmainīt. Tas jau ir darbs ar sevīm katram. Darbs pie sevīm. Vienmēr, ja tu dzīvojis, ka 10, nu, 20 gadus uz laiku negatīvs bijis un tādu, un tagad 5 minūtēs viņš tu nekļūs par citu cilvēku. Tas ir darbs pie sevīm. Reizēm pat
daudziem gadiem garš darbs, kamēr tu izmainīsi visu domāšanu. Es jau arī uzreiz tā neizmainīju domāšanu. Zini, ka tu dzīvo pasaulē, ka nāc pie Dieva, nevar jau tā izmainīt uzreiz. Dievs atbrīvo no to, bet tā pat jau tā domāšana. Tur skaties tur, kur nevajag, tur redzi to, ko nevajag. Tur vai visādi kārības, kas tika, nu, tā ir pasaule. Tur ir pieredze pie to un uzreiz jau nevar tā visu izmainīt. Tas ir tāds... Pamaziem solīšiem, jā. Vecais jau grib atgriezties tevi. Vecais cilvēks grib atgriezties. Vecais Ādams grib nāk atpakaļ. Tā. Bet mēs esam jauni radījumi Jēzu Kristu, vai nav viņš. Visai Sātans jau mūsu domās kaut ko vienmēr ieperina. Tur kaut ko tur paskaties no to. Tad skaties to telefonu. Es jau pilnīgi pats zinu tā. Gribas pats, nē, ko tu tagad skatīsies? Uz priekšu pati, nezinu tā. Nevar skatīties kaut kāds jau. Jo pats saprot, ka nevar skatīties. Tāda interese tā kā būt, bišķiņ paskatīties kaut ko tādu. Nevar. Jā, ten uz priekšu, ko tagad es daru. Vēl laiž iekšās sev Sātans. Ja zinu, tā prāta cīņa ar savu prātu arī. Savam domam. Galvenais to pamanīt. Mēs jau pamanām, vienkārši zin tā vēlēšanās jau tā, nu, palūrēt, nu, tā, jā, tā. Saprast uzreiz, kas tas ir. Nu, jā, uzreiz saprast, jā. Tā ir ienaidnieks. Nu, tas ir ienaidnieks, uzreiz saprast, jā, pat tad, jā. Jo vēl cīnās par tavu prātu. Viņš jau arī cīnās par tavu prātu. Lai tev kontrolēt. Viņš jau grib kontrolēt visu tavu nākotni, visu viņš grib kontrolēt. Bet nevajag laist iekšā to. Nevajag laist. Vajag nogriezt to negatīvo nost, visu to. Tad pēc tā ar gadiem jau sustrenējies. Nu, bet arī jau tāpat es jau. Katru dienu tā nākas kaut ko pacīnīties ar savām domām. Viss tas jānodala nost no sevis, kaut kā jāmēģina nodalīt. Ja mēs gribam svētību savā dzīvē, ja mēs gribam, lai Dievs darbojas mūsu dzīvē. Un jāierauga mūsu sevi laimīgi, jāsapņo, jāierauga sevi laimīgi. Nav jādomā tik daudz par mašīnu, par māju, par to jau var padomāt, bet lai mēs būtu laimīgi, iekšēji laimīgi, pareizi, no iekšpuses laimīgi, ar Dievu, laimīgi Dievā, lai mēs būtu, laimīgi Dievā. Bībelē ir tāds jēdziens pilnība. Jēzu Kristu mums ir pilnība, pareizi? Jēzu Kristu. Viņš visu piepildīja pie krusta, pareizi? Viņš paņēma, visu piepildīja. Viņš teica, viss piepildīts, pareizi? Viss piepildīts. Paņēma visas grēkus, visas ciešanas. Viņš nomira mūsu vietā pie krusta. Ko viņš beigās teica? Viss piepildīts, pareizi? Viss piepildīts. Jo Dievs tev aizsargā. Vai arī, kas tev dzīvē nebūtu pareizi? Es arī, ka biju slims, es zinu, Dievs man aizsargā. Vienalga, pienāks diena, kad būs vesels. Vienāks diena. Jo viņš jau tev mīl, viņš jau tev neatstās, Dievs, nepametīs. Viņš gribēja visu tavu dzīvi piepildīt ar prieku, ar uzvaru. Visu, lai tavu dzīvi ir izmainīta. Visu, lai izmainīta. Viņš grib. Vai tu esi liecinīgs, lai tu varētu pagodināt viņu varenību, lai tu visās jomās varētu pagodināt Dievu, pareizi, viņš jau grib to, viņam jau vajag, lai tu vairāk cilvēks varētu pievest pie viņa, lai tu liecinātu, lai tu pagodinātu, tu stāstītu cilvēkam. Un tā es sapratu, ka ja mums kaut kādas lietas neiet uz priekšu, mēs esam apstājušies, tad mums vajag sapņot. Mums vajag ieraudzīt sevi, nu, veiksmīgi, kad varbūt šī brīdī tu neesi veiksmīgs, bet ieraugu sevi, tici tam, es pārliecināts, ka tu tāds būs, un Dievs palīdzēs tev, viņš viss izmainīs, viņš palīdzēs tev.